Saule spīd vai lietus līst, Jāņkalnos svin Melliņu svētkus. Tā varētu raksturot pat aizvadīto pasākumu šeit audzētās lielogas godam, kad spītējot brāzmām un ik pa laikam vērienīgām lietus šaltīm tika baudīts koncerts, lasītas ogas un izdzīvota patiešām ģimeniska svētdiena. Forši, lietus līst, ogas lielākas par lietus lāsēm, reizes 10. Jā, var salasīt. Iespēja lieliska, fantastiska vienkārši. Ogas ir tik milzīgas, ka vienkārši prieks lasīt. Bet lietus? Tas nekas, tas neskādē. Ogas salasījām, lietu riktīgi gāza. Bet steidzāmies. Mēteļi visi lietus sarga mašīnās. Nezinu, ko vairāk teikt. Brīnišķīgs laiks. Laiks brīnišķīgs, bet kā ar sajūtām? Slapji. Bet paldies Dievam, ka ir ugunskurs. Tā var pasildīties. Gandarījums, tas nekas, kas slāpš, bet ogas jau ir, tas jau ir tas galvenais. Būs ko ziemā ēst. Protams, tagad vēders jau tagad līdz ūkai pilns, tur šaubu nav. Liekas, tagad negribās nevienu ogu, bet pēc pusstundas es domāju, ka jau roka pie spaiņas stiepsies noteikti. Jā, ģimene nāk, tie ar piekusuši visi. Galvenais jau maziem tam jau vēl saldēm vajag, ar ogām jau vien nepietiek. Tā kā jā, novēl visiem, ogu daudz. Nenožēlosiet, ja atbrauksiet lasīt, tas ir noteikti. Šeit esmu pirmo reizi, man ļoti šeit patīk, ļoti skaista atmosfēra. Šeit ir visgaršīgākās mellenes, kuras esmu ēdis vispār savā mūžā. Es meklēju, kur tuvākā vieta, kur var salasīt mellenes. Un izrādās, ka te ir svētki, un tad var braukt un lasīt un ēst. Un pirkt arī stādiņus. Svētkus apmeklējam katru gadu, patīk, ir ļoti dažādas aktivitātes, var paēst odziņas, bērni var paspēlēties, papriecāties, šogad var arī ar ponijiem pabraukt. Ļoti feina, jauka svētdienas, atpūta vasaras dienā. Paldies saimniekiem, ka rīko, ka uzdrīkstās. Es jau vairs nevaru atcerēties, kad bija tie pirmie svētki, bet šoreiz man liekas jau kāds 6. 7. reize jau, ka mēs jau atkal uzdrošinamies mūsu dārzā aicināt cilvēkus. Mums īpaši daudz ir pašlasītāji, tiekās gan radi mūsu dārzā, gan paziņas, gan arī sapazīstās mūsu dārzā, dzied dziesmas, un līdz ar to likās, vajadzētu to kulmināciju tādu mazliet tā kā emocionālāku šogad. Uzrunājām mūziķi, kurš līdzīgi domājoši kā mēs, un līdz ar to atkal tapa svētki. Mēs ļoti lepojamies ar mūsu kaimiņiem Jāņkalnos un ar darba prieku un ar darba sparu, ko viņi šeit dara. Un ļoti daudz cilvēku brauc, un mēs jau no kaimiņiem nostamies pilns ar mašīnām, tad jau ogas arī ir daudz. Un tiesa, to apliecina arī paši Jāņkalnu saimnieki, atzīstot, ka pēc 2 tā sauktajiem tukšajiem gadiem, kad domāts jau par varbūtību pārtraukt šo darbu, šis esot patiešām lielās ražas gads. Varbūt mums šogad pat ir labāk nekā citur Latvijā, jo šeit Vidzemē mums ir vasara laikam labāka bijusi un siltāks. Un kopsumā mums ir 17 šķirnes, lielākoties pat visas arī dārzā ir. Ir arī, protams, kaut kas jauns, kas ir tikai stādaudzētavā. Tirgojam arī stādiņus. Var nopirkt gan ļoti maziņus, no 2 gadiem līdz faktiski 5, 6 gadiem. Te jāuzsver, ka Jāņkalnos ar melliņu audzēšanu nodarbojas jau vairāk nekā 20 gadus, un pieredze šajā jomā ir uzkrāta varen liela. Kad mēs sākām, tad informācija bija diezgan skopa par krūmeliņu audzēšanu. Faktiski visa audzēšanas pieredze gūta ir gan labās pieredzes, gan sāpīgās pieredzes, bet šobrīd nododam tālāk mūsu veiksmīgo pieredzi, pamācam, kā būtu jādara un kā ir labāk. Šobrīd mums ir aptuveni 10 hektāri mellenēm, 2 hektāri gan ir salīdzinoši jauni un 1 dārzs arī labos, līdz ar to ir mazāki krūmiņi, bet mēs audzējam arī cidonijas, ābeles un sausardi un rābarberi. Pašlasītāji daudz lasa pie mums, bet arī mēs paši lasām, gan pārdodam tiešajā, gan šogad beidzot plānojas, ka būs salīdzinoši daudz cūlas. Ceram arī, kad atkal ražosim melleņu marmelādi un svaigas ogas, protams, arī. Un visiem, kas vēlēsies, šogad varēs nopirkt arī sasaldētas ogas. Un šogad ir tiešām īpaši skaists gads, un mēs to bijām pelnījuši, un jūs arī to bijāt pelnījuši. Mēs pat bijām iedomājušies, ka vai ir vērts, jo 2 gadi bija mums pat tiešām tukši. Bet šogad mēs esam atkal priecīgi, un mūsu klienti ir priecīgi, ka mēs neatsakam un ļaujam šogad visi bijuši, kas vēlās. Un es ceru, ka vēl nāksiet, un nekas vēl nebeidzās šodien, viss turpinās. Un tiesa, lai arī Melliņu svētki jau beigušies, pēc ogām uz Jāņkalniem var doties joprojām. Sandra Zariņa, Inders Krieviņš, Mārtiņš Svitka, RTV.